Re! Viss ēters ir te! Marka Rotko mākslas centram pēc Daugavpils pašvaldības spiediena no ekspozīcijas nācās izņemt trīs šurden atklātas izstādes darbus, kas raisījuši asas diskusijas, saņemtas arī sūdzības mākslas centrā un pilsētas domē. Tikmēr neizpratni un sašutumi par domas rīcību paudušas vairākas ministrijas, tiesības sarga birojas un mākslas jomas pārstāvji. Dome cenzūru savā darbībā joprojām nesaskata. Ir apritējis mēnesis, kopš Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs uzsāka kārtējo ziemas izstāžu sezonu. Plašu rezonansi izraisīja trīs no kopumā 31 igauņu mākslinieka Sandersa Raucepa personāla izstādē nāvīga vēlme nonākt pēcnāvē darbiem. Ņemot vērā pilsētas iedzīvotāju un kristīgo konfesiju pārstāvju sūdzības, Daugavpils doma piespieda Marka Rotko mākslas centru šos trīs darbus no ekspozīcijas izņemt. Domes pārstāvis kategoriski noliedz, ka šeit būtu notikusi cenzūra. Nekādas cenzūras nebija un nebūs. Ja, piemēram, būtu cenzūra, tad neviens to izstādi neatvērtu. Neatvērtu, jūs saprotat? Pieņemto lēmumu Aleksejs Vasiļevs argumentē ar cilvēku ziņojumiem par izstādi, tādējādi Daugavpils domē neesot nekas cits atlicis kā rīkoties. Sarunā ar LRT Plus Vasiļevs atsaucas uz Saeimas preambulu, kā arī saņemto vēstuli, ko parakstījusi četru kristīgo konfesiju pārstāvji. Latvijas identitāte veido starp cito visu kristīgas vērtības. Tas ir satversmes preambula. Nu, par ko mēs runājam? Mums nedrīkst pat vienu vārdu izteikt par savu viedokli un par iedzīvotāju grupas viedokli. Taujāts par to, kāda būs Daugavpils domes atbilde, ņemot vērā, ka gan kultūras ministrs, gan Latvijas muzeju biedrība šeit saskata cenzūru un aicina izņemtos darbus atkal izstādīt, Daugavpils pirmais vicemērs atbild, ka nevarot ignorēt lielo cilvēku skaitu, kuriem šie darbi liekas nepieņemami. Savukārt Latvijas muzeju biedrības priekšsēdētāji aizstāvot savu biedru, Daugavpils Marka Rotko mākslas centru uzskata, ka šī brīža situācija var dot nepareizu signālu citiem muzejiem un kultūras mantojuma institūcijām. Ja mēs kā muzeja biedrība pieļausim pašvaldības iejaukšanos muzeja darbā, muzeja izstāžu ekspozīciju darbā, tas nozīmē, ka arī turpmāk mēs varam šādus gadījumus sagaidīt no citām pašvaldībām. Jo ja šodien tie ir trīs nērti mākslas darbi, kuri varbūt kādam nepatīk, tad pēc nedēļas tie var būt kādi vēstures artefakti vai vēstures eksponāti no nesenās vēstures, ko kāda pašvaldība liek izņemt no izstāžu vai ekspozīciju plāna. Nosodot šādu rīcību, Latvijas muzeja biedrība ir arī nosūtījusi vēstuli kultūras ministram, tiesību sargam vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram, Latvijas pašvaldību savienības priekšsēdim un Daugavpils domes priekšsēdētājam. Tāpat arī pašreizējais kultūras ministrs atsaucoties uz vairākiem satversmes pantiem, rosina skatīt šo jautājumu arī Saeimas izglītības un kultūras komisijas sēdē. Neizpratnē par radušo situāciju ir arī Marka Rotko centra darbinieki, uzskatot, ka šādi ir aizskarta viņu cieņa un apšaubīta profesionālā kompetence. Iedragā ne tikai mani kā vadītāju, bet arī iedragā kolektīvu kopumā sāko domāt, nu, ko tad, vai tiešām mēs profesionāļi būtami kaut ko nelīdz galam saprotam, ko mēs savā darbā veicam. Māris Čačka ir pārliecināts, ka situācijā, ja darbi netiks atlikti ekspozīcijā, tas var būt draudz centra pastāvēšanai, jo arī citi mākslinieki to uzsvers kā zīmi, ka viņu radošajās iecerēs var notikt iejaukšanās. Jāpiebilst, ka izstāde ir izvietota slēgtā telpā un apmeklētāji arī pie biļešu iegādes tiek brīdināti par sensitīvu saturu. Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētāja pirmais vietnieks Aleksejs Vasiļevs nenoliedz, ka turpmāk iespējams varētu tikt izveidot atsevišķa telpa, kurā tiktu izvietotas eksponāti. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.